kā Herakls savā neievainojumā. Spēkā un tērauda bruņās, bet vienmēr no viņa šķēpa metieniem izbēga un pār visu lidoja pār vieglā ēteriskā dieviete Mīla. Mīla, kas dziļi ievainot piedod un caur asarām smaida. Es mēģināju būt viena, es gribēju tev un pati sevi izbēgt, tāpēc, ka es savās maziskās pretrunīgās jūtās sevi jutos tik niecīga un pati sevi sagrauzu. Es nevaru vairs būt, kas biju. Zobs griežoties šo vēstules rakstīju, vai tu zini, ko tas nozīmē? Sevi pazemoties. Teikšu tev, ka neskatoties uz visu, es tev mīlu. Vēstuli deg man pirkstos, es nezinu, vai es viņus pastu aiznesīšu. Es esmu tik slīma, man vajadzīgs dziedēties. Nāc tomēr un tomēr. Man dvēseli ir kā trīsoši lotus puķi, kas ilgojas un ilgojas. Mana galva ir tik nogurus, ka es gribētu to pret tavu plecu sliet. Man vajag savus dvēseles pilnot trauku izliet pār tevi kā nardes, ar kurām Marija pestītājs vaidīja. Ilgas, asars, skūpstus, trakos svētlaimīgos smieklus, kad tu esi atkal pie manis. Nāc drīz. Nāc. Man saulēnais zelta bumbulīt. Nu pat man mirdzēja pretī tavas divas acis, un jo vairāk es viņas skūpstu, jo vairāk viņas mird. Man šķiet, ka viņās ir asars. Un ko tavi vārti nepaspēja, tavi skaidrākie jēdzieni, tas man atklājās kā pārbāroša parādība. Es ticu, es zinu, tas ir par daudz, tas mani pārvar. Es esmu tik savāds, ka es spītējos, dusmojos un prasu, un kad tas man tiek, es jūtos tik niecīgs un apkaunots. Tavu pēdējā atnākšana mani pilnīgi satriec. Tik mīļa, tik daļa, tik laba, tu nekad vēl neesi bijusi. Es tagad redzēju tavu mīlu. Man bija kā Dievs dusmās par neticīgo būt uzreiz atrāvis priekšskaru no savas godības un neizmērojamais spožums šaubīgo gribētu iznīcināt. Mīlulīt, mans augstākais, mana godība, kā lai es tev atdaru, ar ko lai es izpērku, nevis to, kas es biju, bet kāds es pret tevi biju. Kaut es varētu to visu ņemt atpakaļ līdz mūsu iepazīšanās pirmai dienai. Saplosīt es sevi es varētu tūlīt mirt. Bieži man ir šīs domas bijušas, bet es neko neesmu darījis, neko neesmu radījis, kas tev prieku atnest. Un tādēļ es savu uzdevumu sajūtu kā divkāršu priekš tevis un tevis dēļ priekš visiem cilvēkiem. Pacieties vēl ar mani, mana dvēselī. Viss jau nāks. Bet mans darbs ir ilgstošs un man vajag daudz spēku un es domāju par tevi. Bet kā gavilis manī skan, ka drīz atkal būsim kopā. Un tevi varēšu skūpstīt priekš visiem gadiem, kas vēl nāks. Es jau jūtu, tu sēdi man blakus un neļauj man rakstīt. Es dzirdu tevi tik skaidri, tavai balsī ir tik skaista skaņa. Es nometu spalvu un guļu tev pie krūtīm. Bet kā gavilis, un pa starpām rit arī asaras. Mīlulīgi paņem zīmolu un uzraksti man kaut ko, es būšu tik laimīgs un tu to jutīsi. Tavs. Tavs.
Mans ilgotais. Es jau rakstu šodien tādēļ, ka man sirds aiz ilgām pēc tevis grib beigties. Laiks līdz tam, kad mēs atkal redzēsimies, man šķiet kā mūžība. Man šķiet tikai jaunā valodā es varētu laimes vārdus sacīt. It kā man būtu apžilbinošas debesis krāsas, lai to varētu tēlot. Cik mēs varētu būt laimīgi, kad mēs to prastu? Nu, kāpēc laimē ir plīvur priekšā, kad tā ir tuvumā? Un kāpēc tā atplīvurojas savā apžilbinošā kailā dēlē, kad tā ir projām? Un kāpēc es jūtos nērti tavā tuvumā? Es bīstos, vai es tev to jauno varu dot, tos lielos momentus, vai es ne to pikdienišķi. Tici man, mans mīļais jaunais, ko es tev varu dot, ir mana mīla, kas mani audzē savās asarās, un mans darbs, kas pie tevis mani ved. Es zinu, ka ilgas verbs starp mums ciešas pavadienas. Cik laimīgi mēs būsim, kad atkal tiksimies augsti gaisos lēksim. Ir taču kaut kas pārvaroši liels tādā laimē. Es pār tevi izliešu visu savu dvēseli, savu elpu, savu dzīvību.
Mana mīļā, dārgā dvēsele, man saules stariņa, mana baltā puķu lapiņa. Nāc pie manas krūts, mīlulīt, lai mēs kopā sildītos kā divi nosaluši bērni. Es tev rociņus skūpstīšu un sildīšu ar savu dvašu. Es tevi viscaurietīšu sarkanā šallē, ka tu viscaur kvēlosi, un tad tu mani atkal varēsi sasildīt. Tava dvēsele ir tik maiga kā balta puķe. Tava sirds ir tik tīra un tik pilna lielas, siltas mīlestības. Es mīlu tevi, kā vilnis jūrmala, kā ziediņš smarža, kā rudens sauli mīl, kā mēnesis nakti. Es mīlu tevi tā, kā vārds mīl ausi, kā stars mīl aci, kā pukstiens tavu sirdi mīl. Es mīlu tevi. Rakstīta tumšā dienā. Sirds mīļais, es tev esmu solījusies visas savus jūtas atklāt. Es savu dienas grāmatu esmu atkal iesākusi. Nav taisnība, ka es esmu stipra. Es taču raudu. Jūtos tik vāji un nelaimīgi. Es zinu, ka tu mīli mani tikai stipro, tikai topošo ideālu. Un ne nabaga cilvēku bērni, kurš var arī dažreiz kļūdīties. Varbūt es neesmu visbaltā puķe, bet kāda no apmulsinošām nāvīgām sarkanām puķēm. Un es gribētu zināt, vai arī tā tu mani vilktu pie savas sirds. Sūt man vienu no saviem zīdmīkstajiem matiņiem, un ja tu nevar sūtīt, nes pats. Tava.